Vēlreiz visiem labvakar, kuri mums piedalās šī vakara Zumā, un, protams, arī tie, kas pēc tam skatīsies šo te informāciju ierakstā. Mani sauc Valda Lagzdiņa, un šodien es jums pastāstīšu par kustību Aimubuntu, kura pie mums ir atnākusi no Āfrikas. Āfrikā tā darbojās jau kopš 2009. Gada, un runa būs par dāvanu aktivitātēm, kas palīdz radīt pārpilnību. Kas tad tās ir par aktivitātēm, kas par dāvanām, un kādā veidā mēs katrs šeit kā dalībnieks varam uzlabot savu finansiālo situāciju. Nokļūt šeit var tikai ar personīgu ielūgumu, tāpēc tie, kas klausās šovakar Zumā pirmo reizi, jūs noteikti kāds ir uzaicinājis, tad pēc mūsu tikšanās noteikti sazinieties ar šo te cilvēku un, protams, visi tie, kas skatīsies onlainā un saņems informāciju, arī noteikti sazinieties ar to cilvēku, kurš jums ir devis šo te informāciju. Es esmu, jo mēs esam, un ja mēs esam, tad esmu es. Šī būtībā ir Ubuntu filozofija, afrikāņu Ubuntu filozofija, kur mēs esam pārņēmuši šajā te platformā, veidojot mūsu kopienu. Nu, tas nav nekas vairāk, kā mēs viens ar otru apvienojamies šodien šajos te nevienkāršajos laikos, lai varētu izdzīvot. Nu, būtībā šobrīd mēs runājam konkrēti arī par latviešu valodā runājošo kopienu, kura mums aug ar katru dienu, un šodien īstenībā mums ir 4 mēnešu, var teikt, jubileja vai diena, ja, gada diena nevarētu teikt jubileja. 4 mēneši ir pagājuši, kā mēs esam palaiduši šo te digitālo instrumentu platformas veidā, jo šis ir tikai un vienīgi instruments, kurš mums palīdz apvienoties, kurš mums palīdz saprast, kādās mēs atrodamies pozīcijās viens ar otru, vai mēs esam dāvinātāji vai dāvanu saņēmēji, un tādā veidā mēs veidojam šobrīd latviešu valodā runājošo kopienu. Es esmu būtiska daļa no kaut kā milzīga. Nu, protams, mums jau ir pievienojušies mūsu kopienai vairāk kā 50 tūkstoši dalībnieku. Tikko tika paziņots par 50 tūkstošo dalībnieku, ja, tā tad viņš saņēma arī balvu. Un, protams, ka mēs nevaram izdzīvot kā sociālas būtnes viens bez otra. Ja, tā tad tikai kopienā, tikai apvienojoties, šobrīd mēs varam izdzīvot un varam attīstīties tālāk. Tātad, protams, atrodoties šeit un tagad. Aimubuntu tas ir dāvināšanas process ar neticamu algoritmu, kas ļauj ikvienam sasniegt labklājību. Tātad šeit būs runa par algoritmu, matemātisku algoritmu, kuru ievērojot, tātad mēs izmantojot šo te digitālo platformu varam sasniegt savus rezultātus. Nu, kādam tie būs ātrāk, kādam lēnāk, bet noteikti visi tie, kas darbosies un izpildīs nosacījumus, jo arī mums kā ikvienā kopienā ir savi iekšējie nosacījumi, kur ir jāņem vērā ikvienam dalībniekam. Un, protams, es jums pastāstīšu par to, kā jūs varat šeit darboties un kas jums tam ir nepieciešams. Nu, ja esiet tam gatavi, tad sāksim. Šī prezentācija, protams, ir tikai domāta kā informācija, jo ne es, ne citi kopienas dalībnieki nav kvalificēti finanšu vai nodokļu konsultanti. Un visa tālāk sniegtā informācija ir paredzēta tikai un vienīgi tam, lai sniegtu piemērs tam, ko katrs dalībnieks šeit var sagaidīt. Kam tad īsti ir piemērot kustība Aimubuntu? Nu, es teikšu tā, nu, protams, ka ne visiem. Īstenībā šeit būs daži jautājumi, un ja jūs katrs pats pie sevis varat atbildēt kaut vai uz dažiem ar pozitīvu jā, tad noteikti šī kustība ir domāta jums, un jūs atrodaties pareizā laikā un pareizā vietā. Vai jūs ticat sejas un ražas novākšanas principam? Vai jūs ticat tam, ka dosiet, tad saņemsiet arī pretī? Vai jums patīk dot un svētīt, pat tad, ja nepazīstat cilvēku? Vai vēlaties kontrolēt savu dzīvi un vai jums patīk palīdzēt citiem cilvēkiem gūt panākumus dzīvē? Un, protams, ļoti svarīgi ir tas, kad vai jūs vēlaties būt apzinīgu un pozitīvu noskaņot cilvēku sabiedrībā un vai jums patīk iepazīties ar jauniem cilvēkiem?
Sakrālā ekonomika, tātad sakrālā ekonomika, finanšu dāvanu došana un saņemšana, tā ir darbība, kura gadsimtiem ilgi ir piemērota visā pasaulē un sagādā mums dzīvē daudz patīkamu mirkļu. Tā palīdz izkrāsot dzīvi spilgtās krāsās. Nu, protams, šeit būtu vieta atcerēties varbūt vienam otram savu bērnību, kā mēs gaidījām Ziemassvētkus, kā mēs gaidām savas dzimšanas dienas, gaidām dāvanas no tuviniekiem, no vecākiem, no draugiem, no brāļiem un māsām. Un, protams, kad dod dāvanas, neviens mums nevar aizliegt, jo šī noteikti ir 100% legāla darbība, kur tiek izmantota gadu desmitiem. Tātad arī mūsu kopiena, mūsu šī te platforma ir veidota uz šiem te pamatu pamatiem, ja tātad dāvanu došana viens otram apdāvināšana. Ar svētību tiek dāvināti miljoni un bagātības sadaļa šeit ir daudzu cilvēku rokās. Kā jau jūs dzirdējāt iepriekš, tātad šobrīd mums jau ir pievienojušies vairāk kā 50 tūkstoši dalībnieki, kuri viens otram dod dāvanas. Un dāvanās jau ir nosūtīti un saņemti vairāk kā 3 miljoni USDT. Kāpēc USDT? Par to arī būs turpmāk runa. Ja? Tātad dodiet cerību un svētiet cilvēks visā pasaulē dzīvošanai pārpilnībā. Es domāju, ka vienam otram šobrīd ir sevišķi šajos arī adventas periodā, pirms Ziemassvētku laikā, pirms jaunā gada noteikti, kad jūs saņemiet šo te informāciju, tas varētu būt jums kā gaismas stariņš tuneļa galā. Decentralizācija, tātad šī platforma ir pilnīgi decentralizētā, pieder katram kopienas dalībniekam, kurš ir reģistrējies un viss, kas jums nepieciešams, tas ir dators, telefons, protams, ar interneta pieslēgumu, un kas vēl šeit ir atšķirīgs, šeit jums ir vajadzīga telegramas mesēņš, ja, tātad reģistrācija telegramā, kur mēs izmantojam šeit ērtai komunikācijai, jo, protams, ka tehnoloģijas attīstās, un šobrīd tieši telegramas mesēņš ir viens no progresīvākajiem interneta vidē, kurš šobrīd ir pieejams, jo to mēs varam izmantot daudzpusīgi, un, protams, arī ļoti vienkārši viens ar otru komunicēt. Interaktīva vietne, kas pārvalda dēļu kustību dāvinātāju kopienā. Nu, jūs teiksiet, kas tie tādi dēļi? Ja? Tātad, nu, būtībā šeit mēs izmantojam arī anglisko terminoloģiju, kur tulkot latviešu valodā boards, tātad dēļi, ja? Pārpilnības dēļi, ceļojums pa pārpilnības dēļiem. Šeit noteikti nav uzņēmuma, nav iestādes, nav brokeri, nav tirgotāji, tātad mēs nerunāsim šobrīd par kompāniju, nerunāsim par biznesu, jo šeit nav karjeras izaugsmas, šī nav reģistrēta kompānija, šī ir, var teikt, sociāla kustība, kurā cilvēki viens ar otru apvienojās brīvprātīgi, lai viens otram sniegtu finanšu dāvanas un, protams, arī gala rezultātā sāktu saņemt finanšu dāvanas. Dāvanu sadāle notiek starp visiem dalībniekiem, izmantojot matemātisku algoritmu platformā. No sirds uz sirdi. Tātad, protams, kad mēs dāvanas dodam, mēs vienmēr piedāvājam par to cilvēku, kam mēs viņus sūtam, un tad, kad mēs kaut ko darām, un ja mēs to darām no visas sirds, tad mēs, protams, arī saņemam rezultātus. Un tā kā dot dāvanas, tas ir, protams, pilnīgs bezriska pasākums, jo tad, kad mēs kaut ko kādam dodam un varam atļauties dot, ja, tā tad nu, mēs arī uzreiz negaidām kaut ko pēkšņi atpakaļ, jo... Lūdzu, izslēdziet mikrofonus. No cilvēka cilvēkam dāvanas tiek sūtītas tieši jums uz jūsu vēlamo kontu. Ja? Tātad faktiski šeit ir ļoti interesants moments, ka nauda pašā platformā nestāv, viņi ir pieejami starp dalībniekiem, tātad vienmēr būs kāds, kas dāvina un vienmēr būs kāds, kas dāvanas saņem. Un savstarpēji vienojoties bez starpniekiem, ja tātad šeit nav trešās puses, kura kontrolē naudas plūsmu, jo viss notiek tikai dalībnieku starpā. Un pati platforma ir kā instruments, lai saprastu, kurš ir dāvanu devējs un kurš tad ir dāvanu saņēmējs. Nu, kā tad mēs šīs tad dāvanas sūtam? Nu, protams, ka viens ar otru vienojoties par iespējamām transakcijām. Ja? Tātad šobrīd internetā ir ļoti milzīgs piedāvājums, viena no populārākām un senākām
tāda ātra, var teikt, transakciju nosūtīšanas platforma, tas ir PayPal. Līdzīgi mums darbojās Vice, ja, ko arī ļoti bieži dalībnieki šeit izmanto. Ļoti daudz ir iemācījušies un sāk izmantot tieši arī kripta maksājums, ja, tātad dāvanas nosūtīšanai. Protams, ir Payeer, ir Revolut, ir ļoti daudz dažādas šobrīd finanšu sistēmas, kuras palīdz mums veikt šīs te transakcijas. Ceļojums uz pārpilnību. Tātad nākamajos slaidos es jums parādīšu algoritmu, kādā veidā darbojās šie te mūsu dēļi, kā jūs varat šeit virzīties uz priekšu, un ko jūs variet sagaidīt tad, kad jūs izpildiet attiecīgi dažus nosacījumus, kas katram dalībniekam šeit būtu jāņem vērā. Tātad turpmāk pievērsiet uzmanību šim te dzeltenajam aplim, kurš iezīmēs jūsu pozīcijas, un pievienojoties kustībai, kas tad jums būtu jāņem vērā, kādi tad būtu šie te nosacījumi. Tātad, nu, būtībā ļoti vienkārši. Katrs, kurš saņem uzaicinājumu linku, piereģistrējoties šajā te mūsu platformā, pirmais, ko dara, uzdāvina leģendai dāvanu, tātad dāvanu 100 USDT apmērā, kas ir USDT. USDT šobrīd ir pielīdzināts, tātad tas ir digitālais dolārs ar savu vērtību, ja, tātad dolāru kurs, protams, tirgū mainās, bet nu, plus mīnus tas ir apmēram 1 USDT, ir apmēram 1 eiro, ja mēs runājam Eiropas ietvaros. Ja, tātad šobrīd visi tie, kas pievienojās, var izvēlēties vairākus pievienošanās veidus. Ja, tātad mums ir tiem cilvēkiem, kuriem šobrīd ir diezgan pagrūti ar finansēm, mēs esam nākuši pretim un izveidojuši divas uzkrājumu platformas. Tātad iestājoties mūsu platformā, tie, kam ir mazāk naudiņas, var izvēlēties iestāšanās dāvanu par 12,50 vai 25 USDT. Tātad arī katrai platformai mums ir savs nosaukums. Jā, tātad, un otrs nosacījums, kas katram šeit ir jāņem vērā, ka tā kā mēs attīstam kustību, mēs dodam cilvēkiem iespējas, mēs pievienojam šajā te sociālā kustībā pēc iespējas vairāk jaunus dalībniekus, kuri var izmantot šo te vērtību, ja tātad šo te digitālo platformu, kurā ir iekļauts matemātisks algoritms. Tātad katram dalībniekam, kurš šeit ienāk, kurš grib virzīties uz priekšu un lai varētu sasniegt visus iespējamos dāvanu līmeņus, ir jāuzaicina vismaz divi aktīvi dalībnieki. Ko nozīmē vismaz? Ja? Tātad iesākam ar diviem un, protams, ka varam pievienot ar vien vairāk un vairāk dalībniekus. Jo atceraties šo te arī jautājumu, vai jūs ticat tam, ko sēsiet, to pļausiet. Jo jūs vairāk dosiet informāciju, jo vairāk cilvēku šeit nāks un darbosies aktīvi, jo ātrāk arī jūs virzīsties uz priekšu paši. Tātad, kādi ir šie te dāvanu līmeņi? Programma sevi ietver 7 līmeņus. Tātad ir pirmie 2 uzkrājuma līmeņi, Coopers 1 un Coopers 2, attiecīgi pa 12,50 vai 25 USDT. Un tālāk seko pirmais kvalifikācijas līmenis, tātad bronza, kā jau es teicu, protams, tie, kam ir līdzekļi un var atļauties, var pievienoties uzreiz bronzā ar 100 USDT. Un tālāk seko sudrabs 400 USDT, zelts 1600, platīns 5000 un dimants 20000 USDT. Tas, protams, vēl nav viss, ja, jo būtībā šeit jūs attiecīgi augstāk pa līmeņiem virzīsties uz priekšu, jo lielāks dāvanas, protams, jūs saņemsiet. Un katrā no šiem te līmeņiem jūs iziesiet cauri 4 cikliem, tātad sākot no dāvinātāja vai giftera. Nākošais cikls būs celtnieks vai builders, trešais cikls ceļvedis vai gaids, līdz leģendai, tātad leģenda. Tas cilvēks, kurš jau sāk dāvanas saņemt. Un kas vēl ir interesanti, ka katrā reizē, tad, kad jūs nokļūsiet pozīcijā jau leģenda, tātad izejot katrā no līmeņiem 4 ciklus, jūs saņemsiet 8 dāvanas. Ja? Tātad pievēršiet uzmanību. Ja? Tātad, piemēram, bronzā tie jau būs 800, sudrabā attiecīgi 8 dāvanas pa 400, 3200.
un tā tālāk uz augšu, ja, par to arī turpmākajās minūtēs. Izņemot Cooperu 2. Coopers 2 tas ir mums tāds turbo līmenis vai turbo dēlis, kurā tie dalībnieki, kas grib virzīties ātrāk uz priekšu uzkrājumu, izmantojot uzkrājumu līmeni, tātad turbo Cooperu, Šeit mēs dāvinām attiecīgi leģendai katrs pa vienai dāvanai, tā tad ir četri dāvinātāji, tā tad leģenda saņem attiecīgi četras dāvanas. Un savā nebeidzamajā ceļojumā pa dēļiem jūs saņemsiet dāvanas ar kopējo vērtību 217 tūkstošu USDT. Nu, viens otrs šeit teiks, tas nav iespējams, es neticu tam, jā, es esmu skeptiķis, es nesaprotu, kā tas var būt, jā, bet, protams, tad, kad jūs izpratīsiet algoritmu, varbūt pirmajā reizē jūs visu nesapratīsiet, bet noteikti vēršaties pie tā cilvēka, kas jūs ir uzaicinājis, kas jums dod šo te informāciju, lai vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz iziet cauri šim te algoritmam. Tā tad vienam otram šis būs... Nu, tāds viens no dzīves galvenajiem ceļojumiem, kuri jūs variet uzsākt šobrīd, ja, tā tad jau šodien. Ar ko tad sākt? Tā tad vēlreiz atgriežoties pie mūsu nosacījumiem, tā tad uzdāvinot Cooperā 1.12.50 vai Cooperā 20, Cooperā Turbo Cooperā 25 USDT, Vai uzsākot arī uzreiz bronzā uzdāvinot 100 USDT, un, protams, šeit ir ļoti svarīgi, lai jūs saprastu, ka tieši bronzas līmenis mums dod šo te kvalifikāciju. Tātad tieši bronzā mums ir jābūt vismaz diviem sekotājiem. Attiecīgi, ja mēs paņemsim bronzas dēli, ja, tātad šādi izskatās šis te bronzas dēlis ar 8 dāvinātājiem, tātad jūs vienmēr, Tad, kad jūs ienākiet pirmo reizi mūsu kopienā, mūsu platformā, jūs vienmēr sazināties ar leģendu. Tas ir pirmais darbiņš praktiski pēc reģistrācijas, kad jūs sazināties ar leģendu un sarunājiet, kādā veidā jūs viņai nosūtīsiet dāvanu. Izmantojot, protams, arī vēl telegrāmu sniku, ja tātad telegrāmu kā instrumentu saziņai un attiecīgi, Vai tas būs PayPals, vai tas būs Revoluts, vai tas būs bankas pārskaitījums, ja tas ir, jūs esiet abi dzīvojiet vienā valstī, ja, vai attiecīgi, protams, variet izmantot arī kripta maksājums, kas ir ļoti ērti un ātri. Un šī būs vienīgā reize, kad jūs izņemsiet naudu no savas kabatas. Un tiekam šādi te 100 USDT šobrīd nav pie rokas, ja, tā tad var izmantot, piemēram, Cooperu dēli pa 12.50 attiecīgi un veidot uzkrājumu, lai saņemtu šos te 100 USDT, nokļūstot jau pozīcijā leģenda. Un Coopers 2, tātad turbo dēlis, šādi izskatās Coopers 2, ja tātad attiecīgi ar četrām dāvinātāju pozīcijām, uzdāvinot 25 un uzkrājot atkal savukārt 100 USDT, lai varētu iestartēt tieši pirmajā kvalifikācijas līmenī bronza. Šeit, protams, nekad jums nebūs starpnieku, jo viss notiek tikai starp dāvinātāju, un dāvanu saņēmēju. Tātad jūs iziesiet 5 līmeņus, 5 kvalifikācijas līmeņus, un ko tad jūs šeit variet saņemt šajos 5 kvalifikācijas līmeņos, un kā tas izskatās? Tātad bronzā jūs ienākiet uzdāviniet 100 USDT, un jau kā leģenda atstājiet pirmo līmeni ar 8 dāvanām, tātad 800 USDT. Tālākais bronzas mums sekos sudrabs, sudrabā jūs dāviniet jau no saņemtajām dāvanām, tātad no kabatas jūs praktiski laukā neņemiet vairs neko, jo visas turpmākās darbības, ko jūs darīsiet attiecīgi nākošajos līmeņos, jūs vienmēr izmantosiet jau saņemtās dāvanas. Tātad no 800 saņemtajiem USDT sudrabam jums ir nepieciešami 400 uzdāvināt leģendai, un 8 reizes 400 tīvi ir 3200, kurus jūs saņemiet sudrabā. Nu, padomājiet paši, cik jums stundas ir jāstrādā, ja jūs esiet algotā darbā, lai saņemtu šādus te rezultātus. Sudrabam mums seko zelts, ja, tātad atkal no saņemtajiem 3200 mēs pārējām uz līmeni zelts, kurā mēs uzdāvinām leģendai, vienojoties par maksāšanas sistēmu, tātad jau 1600.
Un, attiecīgi, saņemot dāvanās jau 8 reizes pa 1600, tie ir 12 800. Aiz zelta mums seko platīns, tātad dāvanās jau 5 000, dāvinām 5 000 leģendai, un kā leģenda atstājam šo te platīnu līmeni ar 8 dāvanām pa 5 000, tie ir 40 000 USDT. Un tālāk seko dimants, tas ir mums šobrīd augstākais līmenis, kur mēs izmantojam mūsu platformā pat laban. Tātad no 40 000 dāvinam leģendai 20 000, un kā leģendu saņemam 8 dāvanas pa 20 000, tie ir 160 000. Tātad, ja mēs izejam cauri kaut vai vienu reizi šiem te visiem līmeņiem, kopā pa visiem līmeņiem jūs saņemsiet 216 800 USDT. Nu, es domāju, ka process ir ļoti interesants, it sevišķi tiem, kas grib dzīvē kaut ko mainīt, kas ir gatavi kaut ko arī priekš tā darīt. Ja, tātad šis nav pasīvais ienākums, noteikti nē. Tiem cilvēkiem, kas nav pieraduši darboties, kas negrib neko darīt, tad noteikti jums šī te kustība nebūs piemērota. Ja? Šī kustība ir piemērota tiem cilvēkiem, kas tiešām vēlās aktīvi kaut ko darīt, iesaistīties un sākt saņemt šīs te dāvanas. Tātad īstenojiet savus sapņus ar dāvanu aktivitātēm, ceļojot pa pārpilnības dēļiem. Kūpers 2. Nu, pieņemsim, ka jums ir vajadzīgs uzkrājums, lai jūs ienāktu bronzā, tātad jūs izmantojat šobrīd kūperu, turbo kūperu pa 25 USDT. Šeit ir vēl viena interesanta specifika, tātad tikko vienā pusītē vai labajā vai kreisajā, pieņemsim, ka kūperā 2 ir labā un kreisā puse, tātad ir aizpildīsies uzreiz dēlis atkal, kā saka, atdalās, ja tā puse atdalās, veidojot jaunu dēli, un tādā veidā jūs ļoti ātri virzaties uz pozīciju leģendi. Ja. Tātad šeit praktiski ir tikai jāuzaicina divi dalībnieki, lai jūs no dāvinātāja kļūtu par bilderi un tālāk jau par leģendu. Tātad jūs esiet saņēmis 100 USDT, un iegājis bronzā, tātad bronzā ieejot, pievienojoties bronzas dēlim, jūs sarunājiet ar leģendu, kā jūs viņai variet dāvināt 100 USDT. Un, protams, tā kā katrā no līmeņiem mums ir 4 cikli, sākot no bronzas, ja, tātad faktiski mēs virzamies no dāvinātāja pozīcijas tālāk pa cikliem līdz leģendai. Un, attiecīgi, kā leģendu saņemam jau 800 USDT. Kādi tad izskatās šie te dēļi un kā veidojās pats algoritms? Ja? Tātad šodien es jums parādīšu konkrēti, kā dēlis tiek pildīts, ja? Cik katrā no dēļiem ir pozīcijas un kā mēs varam šeit nokļūt līdz pozīcijai leģenda. Tātad leģenda, leģendai katrā pusē ir pa vienam pavadonim vai gaidam, tātad gaids numur 1 un gaids numur 2. Attiecīgi ir kreisā puse katram dēlim un ir labā puse. Tālākais gaida dēlī ir divi, katrā pusē divas bildera pozīcijas, tātad bilders numur 1 un bilders numur 2. Kurš jau ir ienākuši, kuri šajā te var teikt mūsu kustībā ir ienākuši, kad gaids numur 1 viņus ir uzaicinājis, tātad būtībā šie ir var teikt, gaida numur 1, pirmie personīgi uzaicinātie dalībnieki. Un tieši tas pats notiek arī labajā pusē, tātad ir bilders vai celtnieks numur 3 un numur 4. Un savukārt šos te cilvēks ir uzaicinājis gaids numur 2, tātad labajā pusē. Kas notiek tālāk? Nu, tā kā jau es teicu, mēs attīstam kustību, un tātad šie ir nosacījumi, kas katram dalībniekam ir jāņem vērā, tātad atrodot jau pozīcijā bilders, tātad bilders savukārt atkal aicina pa diviem dalībniekiem. Un tā kā uz katru no dēļiem ir 4 bildera pozīcijas, tātad to pašu dara arī pārējie 3 bilderi. Tātad, ja es esmu, piemēram, bilders numur 1, ja, tātad es uzaicinu 2 jaunus dalībniekus, un to pašu dara gan bilders numur 2, gan bilders numur
3 un bilders numur 4. Tādā veidā dēlis ir aizpildījies, un kas notiek tālāk? Tikko ir aizņemts visas dāvinātāja pozīcijas, tātad no viena dēļa vienmēr veidojās divi jauni. Tātad kreisā puse dalībnieks seko gaidam numuru 1, kurš kļūst nākošajā, var teikt, ciklā jau par leģendu. Un tie dalībnieki, kas atrodas labajā pusē, seko gaidam numuru 2, un atkal veidojot jaunu dēli, bet leģenda savukārt aiziet jau uz nākošo līmeni, protams, tajā gadījumā, ja viņš pats ir personīgi uzaicinājis divus jaunus dalībniekus. Tātad šeit, sākot ar jūsu pozīciju pēc reģistrācijas, tātad, kā jau es teicu, pirmais darbiņš, ko jūs šeit dariet, jūs sarunājiet ar leģendu, kādā veidā jūs viņai varat nosūtīt šos te 100 USDT. To pašu dara arī pārējie dāvinātāji, tātad katrā pusē, gan kreisajā, gan labajā pusē, ir pa 4 dāvinātājiem, kuri arī leģendai dāvina 100 USDT pēc vienošanās. Tad, kad ir pievienojušies un aktivizēti visi 8 dāvinātāji, dēlis atkal, protams, dalās, un nu jau jūs esiet pavirzījušies pa vienu pozīciju tuvāk, attiecīgi leģendai. Jūs esiet kļuvis par bilderu, ja? Tātad jūsu pozīcija ir pa vienu ciklu pavirzīsies uz priekšu, tātad otrais cikls. Un šeit ir ļoti svarīgi, lai jūs saprastu, ka tieši šeit ir visizdevīgāk jums pievienot jau savus sekotājus. Ja? Tātad svarīgi ir uzaicināt divus dalībniekus. Jo bez tā, ja jūs aiziesiet līdz pozīcijai leģenda, un jūs nebūsiet nevienu uzaicinājis, ir sevišķi satiecās par bronzas līmeni, jūs saņemsiet dāvanās no katra tikai 12,50. Jūs, protams, nebūsiet savu naudiņu zaudējuši, jūs varat atkal atgriezties, bet un aicināt jaunus dalībniekus, ja, tā tad jūsu pozīcija nav pazudusi mūsu kopienā, bet jūs nesaņemsiet pilnvērtīgas dāvanas. Tātad svarīgi ir uzaicināt, atrodoties tieši pozīcijā bilders, divus jaunus dalībniekus. Tātad jūs to esiet izdarījuši, un to pašu dara arī pārējie bilderi. Ja? Tātad vienmēr atrodoties pozīcijā bilders, katrs no bilderiem, kas ir uz dēļa, ja, tātad aicina divus jaunus dalībniekus. Vēlāk pēc tam jau jūsu dalībnieki, jūsu uzaicinātie cilvēki arī katrs veido savas organizācijas, savas komandas, kuras tad jums seko līdzi pa visiem nākamajiem līmeņiem. Un svarīgi ir ievērot to, ka šeit saglabājās saistība ar mūsu referālajām saitēm līdz 5. Līmenim, tātad gan uz leju, gan uz augšu. Ja gadījumā kāds dalībnieks ir lēnāks vai kļūst pēkšņi neaktīvs, ja, tātad saistība vienmēr saglabājās ar augstāk stāvošo. Un tas ir ļoti svarīgi. Ja, tātad, jebkurā gadījumā, ja kāds ir kādu laiku iepauzējis, bet pēc tam atkal grib atgriezties, viņam saglabājās aiz viņa veidotā komanda, ja, un viņš atkal nonāk no jaunam visā mūsu, var teikt, kustībā. Tātad šajā te otrajā ciklā ir pienākuši atkal 8 jauni dāvinātāji, pozīcijas ir aizpildījušās, dēlis ir sadalījies, un nu jau jūs esiet pavisam tuvu leģendai. Tātad attiecīgi jūs jau esiet pozīcijā gaids. Aiz jums tie, kas bija jūs uzaicinātie dāvinātāji, nu jau ir pozīcijās bilderi, un kas šeit ir ļoti svarīgi, ja tātad faktiski šeit jūs palīdziet saviem uzaicinātajiem cilvēkiem, saviem partneriem, aicināt jaunus dalībniekus, tātad jūs esiet gaids, ja pavadonis, tātad faktiski šis ir darbs ar komandu, jūs vadiet savu komandu, un protams, otrs gaids otrā pusē dēlim dara tieši to pašu, ja tātad arī palīdz saviem bilderiem aicināt jaunus dalībniekus, un ja mēs tā skatāmies tīri vizuāli, tad šeit uz šī te dēļa trešajā ciklā jau ir, var teikt, nu, divas tādas stabilas komandas. Ja? Un, protams, tad, kad atkal ir aizpildījušās visas dāvinātāja vietas, dēlis ir sadalījies, un es jūs apsveicu, jūs jau esiet leģenda.
Kas notiek šajā te brīdī? Nu, šajā te brīdī, var teikt, nāk atkal jauni dāvinātāji dēli, un jūs ar viņiem komunicējat. Tātad, vai nu jūs viņiem rakstiet, kad jūs esiet leģenda un šajā te brīdī gribat piedāvāt viņiem nosūtīt jums dāvanu, vai nu arī tie, kas nāk iekšā dāvinātāji, raksta leģendai, ka viņi ir gatavi nosūtīt jums šo te dāvanu. Tātad, sāk darboties jūsu telegrams, čats, ja, un, protams, šeit vēl var redzēt arī telefonu, daudz izmanto arī WhatsAppu šajā te brīdī. Tātad visi tie, kas atrodās dāvinātāja pozīcijās, noteikti redz jūsu kontaktus, ja, tātad jūsu telefonu un jūsu Nika vārdu telegrammā. Ļoti svarīgi, lai jums būtu pareizi izveidots Nika vārds atbilstoši jūsu profilam, jo savādāk ar jums nevarēs sazināties un būs problēma. Ja ar jums ilgi nevarēs sazināties, tad tie, kas ir dāvinātāji, ir tiesīgi rakstīt suportam, ka leģendu nevar dabūt rokā. Un jūs vienkārši var nomainīt. Tātad, tad, kad jūs reģistrējaties, noteikti pārbaudiet, vai jūsu Nika vārds telegrammā ir atbilstoši jūsu profilam, vai jūs var, ar jums var sakontaktēt, sakomunicēt, un tas ir ļoti svarīgi tieši mūsu šajā te, var teikt, platformā. To pašu otrā pusē dara arī tie bilderi, kas tagad ir bilderi, ja, tātad nonākuši šajās te bilderi pozīcijās, viņi turpina aicināt jaunus dalībniekus un, protams, arī no labās puses visi dāvinātāji ar jums sāk komunicēt, kādā veidā tad jums var nosūtīt šo te dāvanu, iespējamie, var teikt, nosūtīšanas veidu, vai tas ir Revoluts, vai PayPals, vai kripta maksājumi, vai Payers, vai vēl kaut kādas maksāšanas sistēmas, ja, tātad šobrīd, ieejot interneta vidē, piedāvājumi ir ļoti daudz un dažādi. Un jūs, kā leģenda, saņemot 800 USDT dāvanās, tātad, ko darat, pārējat uz nākošo līmeni. Tātad bronzā jūs saņemiet vienmēr 800 USDT, pārējot uz sudrabu, tātad no 800 USDT, jums būs jāuzdāvina atkal kā dāvinātājam sudraba līmenī, leģendai 400. Jo vienmēr pievienojoties jaunam līmenim, jūs vienmēr būsiet vispirms dāvinātājs un atkal iesiet cauri 4 cikliem. Tad, kad 4. Cikls ir noslēdzies, jūs kā leģenda esiet saņēmuši 3200, attiecīgi piedāvājam nākošo līmeni zeltu, tātad sudrabā jūs esiet saņēmuši 8 dāvanās 400 un attiecīgi zeltam jums būs nepieciešams uzdāvināt 1600. Ar šiem te 1600, jā, tātad jūs virzaties atkal uz pozīciju leģenda, aiz jums seko jau jūsu komanda, un kā leģenda jūs saņemiet 12800. Un tālākais zelta mums seko platīns, tātad zeltā mēs dāvinam 1600, esam saņēmuši 12800, un virzamies uz platīnu, tātad iejot platīnā mēs sarunājam ar leģendu, kur mēs viņam nosūtam jau 5000 USDT, un attiecīgi 4. Ciklā kļūstot par leģendu paši, esam saņēmuši dāvanās 40000 USDT. Un attiecīgi pēdējais līmenis mums ir dimants, tātad platīnā no saņemtajiem 40000 attiecīgi mēs dimantā dāvinām leģendā jau 20000, protams, pēc vienošanās. Un esam kā leģenda saņēmuši 4. Ciklā 160000. Bet mums ir vēl viena rozīnīte visā šajā te mūsu algoritmā. Ja? Tātad mēs vienmēr varam atkārtot iepriekšējos līmeņus, kurus esam pabeiguši vai kuros esam iegājuši, uzdāvinājuši dāvanu. Tātad atkārtotie dēļi vai atkārtotie cikli, ja? Tātad iejot un uzdāvinot sudrabā 400 USDT, mēs varam atkārtot bronzu, ja? Tātad nu, praktiski bronzē mums būs vajadzīgi vēl 100 USDT, lai mēs varētu atkārtot, un tas nozīmē to, kad jūsu kabatā iejot sudrabā un attiecīgi atkārtotajā bronzā, protams, pabeidzot pirmo pilnvērtīgo bronzas ciklu, jums paliek kabatā 300 USDT,
Tas pats notiek arī runājot par pārējiem līmeņiem. Tātad zelta dēlim jums būs nepieciešami 1600, un tad, kad jūs dāvanu zeltā esiet uzdāvinājuši, jūs varat iet un atkārtot sudrabu. Tas nozīmē to, ka jūs kabatā paliek attiecīgi 1200. Ja? Tātad nu, šajā brīdī jau stādoties priekšā, jums darbojās gan zelta līmenis, gan sudraba līmenis, gan arī bronza. Tātad jau atkārtotā bronza un atkārtotais sudrabs. Un tālāk seko mums platīns. Ja? Tātad platīnā ieejot uzdāvinot jau 5000, mēs varam atgriezties mūžīgajā zeltā. Pa 1600 USDT, un tas nozīmē, ka mūsu kabatā šeit paliek 6200. Bet tai pašā laikā mums jau darbojās gan atkārtotā bronza, gan atkārtotais sudraps, gan atkārtotais no jau arī zelts, un, protams, arī jaunais platīna līmenis. Un tālāk, turpinot šo te kustību, ja tātad dimantā mēs esam saņēmuši 20 tūkstošus, uzdāvinājuši 20 tūkstošus, un šeit mēs ieejam arī mūžīgajā platīnā, ja? Tātad atkārtoti platīnā, un tādā veidā dāvanas paliek kabatā 15 tūkstoši USDT. Tātad šī brīdī mums darbojās jau atkārtotā bronza, atkārtotais sudraps, zelts, nu jau arī platīns, un, protams, esam iegājuši dimantā. Un pats pēdējais līmenis, jā, tātad dimants, un attiecīgi dimantā, protams, kad jau mēs esam uzdāvinājuši dāvanu, izgājuši dimanta līmenim cauri, jā, tātad attiecīgi mēs varam atkārtot, protams, arī atkārtoti dimantu atkal un atkal. Tātad apkopojot visus šos te līmeņus, jā, tātad atkārtotos līmeņus, kuros mēs darbojamies, nu jau, protams, mums vienmēr paliek no atkārtotajiem līmeņiem mūsu lietošana, jau attiecīgi bronzā tie ir 700 USDT mūsu lietošanā, sudrabā mēs saņemam 3200 un ejot atkal atkārtotajā sudrabā mums paliek 2800 mūsu lietošanā, zeltā tie jau ir attiecīgi 11200, ja, ko mēs varam izmantot savām vajadzībām, platīnā tie jau ir atkal 35000 USDT atkal un atkal, un atkārtotajā dimantā tie jau ir 140000 atkal un atkal. Nu, būtībā mūsu tāds, kā saka, simbols jau ir ar laiku izveidojies šis te panorāmas ritenis vai ritenis, kurš vienmēr kustās, atrodās darbībā, attiecīgi griežās atkal un atkal, tātad šīs te dāvanas mēs varam izmantot līdz bezgalībai. Un, protams, ka Ubuntu ir vairāk nekā tikai dāvināšanas process, jo noteikti šeit daudz atradīs jaunus draugus, jaunus partnerus, ja, un, protams, tad, kad mēs sākam šīs te dāvanas saņemt, tas izraisa mūsos nu, daudz dažādu emociju. Un katrā ziņā mēs šeit esam apvienojušies, lai attīstītu tiešām šajos te nevienkāršajos laikos mūsu kustība ar vienu mērķi paaugstinot savas vibrācijas ar dāvanām, jo es domāju, ka jūs piekritīsiet tad, kad jūs jūtaties labi, jūtaties komforta, arī tie cilvēki, kas atrodas jūsu apkārtnē, arī sāk sajust šīs te jaunās izmaiņas, ja, kas notiek ar jums, un, protams, ka jūs jau atļaujoties dāvināt ar vien lielākas un lielākas dāvanas, ja, tātad, varat dzīvē daudz ko mainīt, ja varat palīdzēt citiem, varat parādīt šīs te iespējas un tādā veidā mainīt daudziem dzīvi uz labo pusi. Tātad, kā jau es teicu, šeit mēs nepārtraukti iepazīsimies ar jauniem cilvēkiem, jo, protams, tad, kad jūs sūtat šo te dāvaniņu, jums nākās komunicēt, un, protams, tad, kad veidojās jūsu organizācija, jūs veidojat struktūru, jūs sākat viņu vadīt, ja? Tātad šeit arī jums nāks klāt ļoti daudz jaunu draugu. Es teikšu tā, ka tad, kad vispār viss šis te process janvārī aizsākās šajā gadā, es nevarēju iedomāties, kad
šī gada laikā es iepazīšos ar tik daudziem jauniem un jaukiem cilvēkiem. Ja, un arī, protams, daudz palīdzēja man šis te brauciens septembrī uz Latviju, ja, tā tad 10 dienu turnei, kad es iepazinos ar daudziem no jums, jo, nu, protams, kad iepazīties virtuāli, digitāli, tā ir viena lieta, bet tad, kad jūs tiešām dzīvajā varat satikt tos cilvēkus, kurus jūs redziet varbūt dienā internetā, ja tā tad digitālā veidā arī zumos, tad tās ir pavisam pilnīgi jaunas izjūtas. Un šeit, protams, kas ir vēl būtiski, kad, tad, kad jau jūs būsiet attīstījis šo te kustību, attīstījis savu komandu, organizāciju, jums ir iespēja šo savu pozīciju, savu vietu nepieciešamības gadījumā nodot arī tālāk mantojumā. Varbūt tie ir jūsu bērni, mazbērni, varbūt kāds labs draugs. Tātad šeit noteikti jūs varēsiet ar dāvanāšanas kustībām saņemt ļoti daudz pozitīvu emociju. Un, protams, kad mēs šeit daudz ko iemācīsimies, iemācīsimies komunicēt, iemācīsimies izmantot, var teikt, jaunos instrumentus, kurš šobrīd ir pieejam digitālā veidā, jo es domāju, ka vēl pirms kādiem gadiem 10-15, nu, tas šī situācija bija pavisam savādāk. Un, protams, ka šeit mums arī ir ļoti daudz talantīgu cilvēku, kuri dalās ar saviem rezultātiem, ar saviem iespaidiem, ar savu prasmi, jā, tātad šeit, protams, ka katrs pie vēlēšanās var arī veidoties kā personība, pacelt savu, kā saka, zināšanu līmeni, ja, un veidoties kā līderi, ja, tātad mūsu mērķis, protams, ir, lai katrs no jums sasniegtu zināmus rezultātus, palīdzēt jums augt kā līderiem, vadītais sevis komandu un palīdzēt lielam skaitam cilvēku. Tātad šobrīd mūsu kustība attīstās, mums ir tikai 4 mēneši, ja? Un kas ir 4 mēneši? Bet, protams, tad, kad mēs jau sākam saņemt dāvanas daudz, un no mums jau ir pabeiguši gan bronzas līmeni, iegājuši arī sudraba līmenī, priekšā mūs gaida zelts, ja? Tātad, nu, 4 mēnešu laikā. Un vienmēr tad, kad jūs arī šīs dāvanas saņemiet, atcerieties par savu dāvinātāju, ja? Jo noteikti katra dāvana ir pelnījusi pateikt. Un tad, kad jūs arī dāvanas dodiet tās no visas sirds, ja? Tā tad arī pati pirmā dāvana, kaut vai tā ir uzkrājuma platforma Coopers 1 vai Coopers 2, ja, ar 12, 50 vai 25, ja? Tā tad izjūtiet šo te prieku, ka jūs esiet nosūtījis leģendai dāvanu, ja? Tā tad uzdāvinājis. Un, protams, sekojiet līdzi savām sajūtām. Ja jūs jūtiet, ka jums nav šī te sajūta, ka jūs variet dāvināt, nu, tad labāk varbūt, nu, atstājiet šo te platformu, tā saka, kādam citam dalībniekam, ja? Tā tad, nu, diez vai tā būs piemērota jums, ja jūs neesiet gatavs dalīties, ja jūs neesiet gatavs kādam kaut ko dot, ja? Nu, tad droši vien, kad šī te kustība nebūs īsti piemērota jums. Šovakar visiem paldies, ka pievienojāties. Un, protams, ja vēlaties uzzināt vairāk, mums ir arī informatīvā grupa Telegramā, ja mums ir oficiālā Telegrams grupa, kurā jau ir vairākā šobrīd arī 5000 dalībnieku krievu valodā runājošā grupa, bet mums, protams, ir arī grupas, kuras runā citās valodās un noteikti, ja jūs atradīsiet dalībniekus dažādās valstīs, kur runām dažādās valodās, ja, tā tad, protams, kad ar laiku jūs varēsiet pievienot savus dalībniekus arī grupās, kuras runā citā valodā. Un, protams, kad sekojiet līdz visiem mūsu atjauninājumiem mūsu grupā un tad, kad jūs jau kļūstiet kā dalībnieks un sākat aicināt jaunus dalībniekus, tad noteikti arī viņus pievienojiet šai te mūsu telegramas grupai. Šovakar no manas puses tas būtu viss. Ar jums kopā bija Valda Lagzdiņa. Paldies, ka piedalījāties!